tu vari būt lielisks runātājs. Bet, ja tavas runas sākums ir garlaicīgs un beigas ir bez spēka, tici man, cilvēki tevi aizmirsīs jau pēc minūtes. Tāpēc tagad parunāsim par to, kā sākt un kā noslēgt pārliecināšanas runu tā, lai tavi klausītāji ieklausītos līdz galam. Un, protams, arī atcerētos tevi vēl ilgi pēc tam. Sākums. Tev ir tikai dažas sekundes, lai piesaistītu uzmanību. Tu nestāsti ziņas. Tu vēlies pārliecināt. Un tev jāpiespiež, vai jāpamudina, vai jāmotivē cilvēki uzreiz ieklausīties. Kā to izdarīt? Tu vari sākt ar spēcīgu jautājumu. Piemēram, vai tu zini, cik daudz cilvēku klusē par to, kas viņus sāpina? Tu vari sākt ar personīgu stāstu. Piemēram, es vēl skaidri atceros to dienu, kad man pirmo reizi pateica, tu neesi gana labs. Tu vari sākt arī ar šokējošu faktu. Latvijā katrs trešais jaunietis izjūt trauksmi, bet tikai neliela daļa meklē palīdzību. Un tas kā piemērs. Bet tu vari sākt arī ar citātu vai kādu ideju, kas liek domāt. Piemēram, nevis pasaule mainās, mēs mainām pasauli ar saviem vārdiem. Un tad kas ir kopīgs visiem šiem sākuma veidiem? Pirmkārt, tie iesaista klausītāju jau pašās pirmajās sekundēs. Un tas ir vissvarīgākais, lai tava runa būtu iedarbīga. Tālāk, kad esi piesaistījis uzmanību, pārslēdzies uz tēmu. To var darīt ar jautājumu. Piemēram, kāpēc mēs joprojām klusējam par mentālo veselību skolās? Bet tu vari arī īsi nosaukt savas turpmākās runas mērķi. Piemēram, šodien es vēlos pārliecināt tevi, ka psiholoģiska palīdzība skolās jāpadara pieejamāka. Un tad, kā mēs iepriekš runājām, seko runas beigas. Atceries, tā ir pēdējā iespēja radīt spēcīgu iespaidu. Kā nosaukt pārliecinoši? Tu vari aicināt uz konkrētu rīcību. Piemēram, nepalaid garām iespēju palīdzēt draugam, kurš vienkārši klusē. Tu vari atgriezties pie sākuma stāsta vai jautājuma. Atceries to jautājumu, kāpēc mēs klusējam. Tagad tu zini, kāpēc mēs vairs nedrīkstam klusēt. Tas kā piemērs. Bet tu vari noslēgt arī ar iedvesmojošu citātu. Piemēram, klusums nav miers. Miers rodas no drosmes runāt. Vai ar spēcīgu emocionālu izteikumu. Piemēram, jo viens teikums var izglābt dzīvību. Un svarīgi, apstājies. Ļauj vārdiem beigās noskanēt. Atceries, tava runa ir kā tilts. Sākums, tā ir roka, kas uzaicina. Bet beigas, tas ir spiediens plaukstā, rokas spiediens, kas paliek vēl ilgi. Sāc ar spēku un beidz ar sajūtu. Un tad tava auditorija ieklausīsies. Paldies par uzmanību, un es gaidīšu tevi nākamajā nodarbībā.